Labdien! Šodien ir uzsācis ceļu pie hipotekāro kredītu turētājiem grozījumu patērētāju tiesību aizsardzības likumā. Šis likums paredz nozīmīgi samazināt procentu maksājumu. Šis likums ir terminēts uz 2 gadiem, un likme tiek noteikta uz gadu, un tad mēs vērtēsim šīs likmes un sistēmas strādāšanu, un ņemot vērā no izvērtēšanas rezultātiem, tad varēsim arī lemt par turpmāko darbu. Bet patreizējā situācijā tātad uz gadu no likuma pieņemšanas būs samazinātā likme. Protams, būs arī ierobežojumi, kā viens no ierobežojumiem ir kredīta atlikušā summa ne vairāk kā 250 eiro. Tad ir ierobežojums, kas pilnībā neattieksies uz tiem kredītņēmējiem, kas ņēmuši kredītus jau pie paaugstinātiem Euribor procentiem. Tur mēs atradīsim formulu, kā noteikt taisnīgu samazinājumu. Tālāk ir tas likumā ierakstīts, ka tas ir vienīgais patēriņa kredīts, nevis patēriņa, bet hipotekārais kredīts, bet šeit mēs labosim, jo ir gadījumi, kad ir divi hipotekārie kredīti, piemēram, viens ir mājai, viens mašīnai, bet abi tiek izmantoti dzīvošanai un savu funkciju, dzīves funkciju veikšanai. Līdz ar to mums ir jāatrod formulējums, kā izslēgt tikai tos hipotekāro kredīta turētājus, kuri nodarbojās ar biznesu, izīrē šos dzīvokļus. Kas tad būs jādara cilvēkam, lai saņemtu šādu atbalstu? Likums paredz, ka ir jāiesniedz pieteikums kredīta iestādē, un vienlaicīgi jābūt piekrišanai, ka kredīta devējs var pārbaudīt ziņas par ienākumiem un kredīta saistībām. Nu, tās ir tās ziņas, kuras jau ir pieejamas kredīta iestādēm, bet formāli viņām šīs pārbaudes būs jāveic. Likumā ir paredzēta arī brīvprātība, tātad tām finanšu iestādēm, kuras sniegs nozīmīgu atbalstu kredītņēmējiem brīvprātīgi, nebūs jāpilda šie likumi. Uz otro lasījumu mēs turpināsim pilnveidot šo likuma projektu, atrodot pareizākos formulējumus un kalibrējot atbalstu, jo, protams, ka lielāku atalgojumu saņēmējiem un konkrētu procentu attiecībā pret kredītu atalgojums, tātad mēs meklēsim formulu, kā nodrošināt, lai šis atbalsts nonāktu tiešām pie tiem cilvēkiem, kuriem tas ir vajadzīgs. Un tā situācija ir tiešām nopietna. Ja tad, kad mēs uzsākām darbu pie šī likuma projekta septembra sākumā, mums ziņoja, ka ir 10% kredīti, kuru īpatsvars pret algu ir vairāk nekā 40%. Kas ir normatīvos aktos apstiprināts, tad jau šī mēneša beigās, tātad septembra beigās jau tika ziņots, ka jau piekdaļa šādu cilvēku. Ja tātad šiem cilvēkiem visiem ir nepieciešams atbalsts, daudz cilvēku atsakās no ierastām lietām, nerunājot jau par to, ka bērns nesūt pulciņos uz teātriem, neiet grāmatas nepērk. Līdz ar to mēs ļoti intensīvi strādājām. Mēs esam izvērtējuši vairākas alternatīvas, kādas varētu būt. Mēs esam izvērtējuši piedāvājumus gan no Komercbanku puses, gan no Latvijas bankas puses, bet atzinuši par pieņemamāku to redakciju, kuru mēs esam šodien arī apstiprinājuši. Un tā kā patērētāja atbalsts ir nepieciešams steidzami, un atbalsta mehānisms ir terminēts un tiek ieviests sarežģītos ekonomiskos un ģeopolitiskos apstākļos. Atbalsta mehānismu iedarbības laikā, iedarbināšanas laika noteikšanas starp kredīta devēja interesēm un sabiedrības labklājības interesēm komisijas prāti ir panākts taisnīgs līdzsvars. Tātad vēlreiz atgādināšu, ka mēs arī esam izvērtējuši alternatīvos priekšlikumus. Protams, arī gaidām uz otro lasījumu priekšlikumus, kas uzlabotu šo situāciju un padarītu skaidrāku un vienkāršāku šī samazināto procentu došanu. Un, protams, arī ir šis likuma projekts ir terminēts. Paldies
komisija turpinās strādāt un cerams, ka līdz gada beigām šis likumprojekts tiks pieņemts un arī izsludināts. Paldies!